Jau 7. reizi dot starts Oļegas Sorokina hokeja meistarības skolai Volvo Ledushallē. Visas nedēļas garumā pieredzējušais aizsargs kopā ar vairākiem profesionāļiem katru dienu rīkos individuālās meistarības treniņus jauniešiem no 7 līdz 15 gadiem. Šajā treniņā hokeja gudrībās ar jaunajiem hokeja audzēkņiem dalījās Māris Jučers, Jānis Spruks un Kaspars Daugaviņš. Katrā treniņā no pa mazam tiek no kaut kādu no kādām hokeja gudrībām, teiksim, bet kopumā, protams, mēģinam iziet visam tā cauri, tā puslīdz. Pasākumu ietvaros bērniem organizētas nodarbības ne tikai uz ledus, bet arī sausie jeb fiziskie treniņi ārpus ledus stāles. Bez Jučera, Sprukta un Daugaviņa jauniešus trenēs arī Gīns Meja, Roberts Bukarts un Rodrigo Laviņš.